Čau, mīļie skatītāji, pašlaik mēs esam iegājuši interneta saiknē, tā to var nosaukt, ss.lv, savējie sapratīs.lv, un mēs ieejam sadaļā lauksaimniecība, nu, tā man vistuvākā ir, un sēklas un stādi, nē, man neinteresēs, mēslojumi un ķimikālijas, un paņemam, nu, nesen arī ielikts, jā, divi skatījumi tikai, pārdod vistu mēslus. Un telefonu numurs 2976-0652. Zvanīsim, tēlosim ārzemnieku. Uzreiz angliski. Jā, klausos. Hello. Klausos. Yeah, hello. I'm calling because you I What? Hello. Yes, do you speak English? No. No, oh, that's very shitty because I'm in ss.com and there is information about chicken shit. I want to buy a chicken shit. I not speak. I'm eating the life. What?